atkal būsim mājās. Mēs esam mūsu vecajās mājās, bet skola ir pilnīgi jaunā veidolā. Es sveicu jūs visus pirmajā skolas dienā. Man šī pirmā skolas diena bija ļoti sen, bet šī sajūta mani nav atstājusi. Un arī skatoties šodien Rīgas ielas, kur maza mašīna, bet daudz bērnu ar ziediem, tā sajūta, acīm redzot, ir visiem līdzīga. Ka tas ir tomēr kaut kas, varbūt katru gadu, tas ir tomēr katram jauna ceļa sākums. Es nevelti piekrītu un izvēlējos tieši jūsu skolu, jo viņi man šķiet ir tiešām īpaši. Protams, šīs jaunos ieguldījumus, redzot lielo sporta zāli, tā ir viena puse, bet es esmu pārliecināts, ka es arī šodien varēšu šajā skolā mācīties. Parastajās skolās, kur nav šīs te profesionālās ievirzes, sūdzās parasti, mums tik liela noslodze, bērni netiek galā, un es ar prieku centīšos uztvert to pieredzi, kā jūs šeit spējat apgūt daudz, daudz vairāk, kā jebkurā citā parastajā skolā. Man šķiet, tas ir tas pats vērtīgākais, ko dzīvē var iedot, ne tik šo pamatu izglītību, bet arī sapratni par dzīvi, kas tad tajā dzīvē īsti notiek. Un ieguldot tieši šeit, man šķiet, tas ir ļoti, ļoti labs darbs, ka vecākiem arī ir vienkāršāk un mierīgāk. Vismaz bērni ir sapratuši kaut to, ko viņi negrib. Jo pabeidzot parastu skolu, visi ceļi ir vaļā, bet kurš ir tas īstais, to jau izvēlēties visgrūtāk. Bet man šķiet, ka tieši jūsu skola ir tā, ka tas ceļš ir tomēr jau, vismaz ir daudz lielāks pamats to ceļu redzēt skaidrāk. Tāpēc es gribētu novēlēt visiem, it sevišķi vecākiem, izmantot visu šīs skolas iespējas, no savas puses iedodot klāt arī to dzīves sapratni. Skolotāji, it sevišķi skatoties uz direktoru, kas jau 21 gadu šo skolu vadījusi, bet nav nekāda šauba, ka visa skolotāja komanda saprot, ko viņi dara, un ka viņi izdarīs paši to labāko. Un bērniem, acīm redzot, šajā skolā būs tomēr visas iespējas. Arī tā svarīgā, skatoties uz militāro orķestri, kas piedalās, nepavēlti viņš piedalās, jo būt par jaunsargu, tā ir vēl viena iespēja iepazīt dzīvi un iepazīt pašam sevi. Tāpēc es gribu bērniem novēlēt, izejot šo skolu, lai jūs iepazīst paši sevi un redzat sev konkrētu ceļu nākotnē. Tā būs vislabākā dāvana. Paldies un lai jums visiem veiksme jaunajā mācību gadā un jums ir sevišķi skolēni arī, var teikt, jaunajā skolā. Es gribētu skolas direktoriem pasniegt dāvanu. Tās ir grāmatas, kas jebkurā skolā vienmēr noderēs. Un es ceru, ka jūs, valiekot sānas kompjūteri, arī kādreiz ieskatīsieties grāmatās. Mācīsimies, labi? Labā pasaulē ir atkār.